Šā gada valsts budžeta projekts Finanšu ministra portfelī šodien pa Vecrīgas ielām tradicionāli tika nests uz Saeimu, lai tālāku lemšanu par tēriņiem nodotu deputātu rokās. Valdības sagatavotajā budžeta projektā ir 6 prioritātes – izglītība, enerģētika, klimata pārmaiņas, konkurētspēja un labklājība, bet pati svarīgākā prioritāte, kas pārspēj šīs 5, šogad ir drošība. Turpina Madara Līcīte. Finanšu ministrs Arvils Ašrādin šodien uz Saeimu devās ar tradicionālo budžeta portfeli. Viņš nolēms atjaunot ikgadējo tradīciju un budžeta dokumentus nest vēsturiskajā ādas portfelī, nevis koka izstrādājumā, kuru pirms pusotra gada mēģinā ieviest toreizējais finanšu ministrs. Šodien ir 100. Diena, kopš 14. Saeima sāka darbu, un budžeta portfelis tika nodots Saeimas priekšsēdētājam Eduardam Smiltēnam. Tagad budžeta galvenā prioritāte ir drošība. Drošības prioritāte šoreiz tātad, kas ir adekvāta reakcija uz to, kas notiek šobrīd Ukrainā, tātad karš, un mēs blakus dzīvojam agresoru valstī, un tātad par valsts drošību gādāts ir, manuprāt, labākajā veidā. Mums pašiem ir jābūt gataviem pilnā mērā sinhronizēt aizsardzību ar iekšlietām, šādā veidā arī nodrošinot to, ka šis finansējums ne tikai armijai, bet arī VUGT un citām struktūrām, kas ir ārkārtīgi svarīgas. 2023. Gada budžeta projektu un 13 pavadošos likumprojektus izskatīšanai Saeimas komisijās plānots nodot pirmdien. Konceptuāli par projektu Saeima lems 17. Februārī, savukārt otrajā galīgajā lasījumā budžetu paredzēts skatīt 8. Martā. Plānots, ka budžets stāsies spēkā 1. Aprīlī. Ceru, ka labojumi būs ļoti maz, jo mums ir valstī varas dalīšana un izpildu vara veido budžetu un parlaments, kas ir likumdevēja vara izvētī un apstiprina budžetu un pieņem attiecīgos likumus. 2023. Gadā konsolidētā valsts budžeta ieņēmumi plānoti 12,7 miljārdu eiro, bet izdevumi 14,7 miljārdu eiro apmērā. Vispārējās valdības budžeta deficīts šogad plānots 1,77 miljārdu, jeb 4,2% apmērā no iekšzemes koprodukta. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.